Aicinu sākt savu stāstu par Juliju Madarnieku un burtveidolu dizainu. Paldies, Sagrita. Mani dzird, es ceru. Labdien, visi es gribēju teikt klātesošie, diemžēl. Jāsaka, visi, kas vēro šo lekciju savos datoros vai citās viedierīcēs. Diemžēl tādi laiki, un visiem mums jāapgūst jauns iemaņas, un ceru, ka arī šādā formātā man stāstījums būs pietiekoši interesants un labi uztverams. Daži vārdi par sevi man jau pieteica, ka esmu grafiskais dizainers, pedagogs, kā arī dizaina pētnieks, un mana pētījuma interešu sfēra ir burtveidola dizaina vēsture Latvijā. Šodien es runāšu tikai par vienu autoru, taču ticiet man, ir diezgan daudz mums labi zinām pagājušā gadsimta mākslinieki, gleznotāji, grafiķi, kuri paralēli savam pamatradošajam darbam ir nodarbojušies ar grafiskā dizaina izstrādājumu darbiem, kuros ir lietojuši pašu izstrādāts oriģināls burtveidos. Un cerams arī kādā citā reizē varēšu iepazīstināt ar viņu radošo darbību burtu dizainā. Tā. Tā. Šodien Juliju Madarnieku izstādes ietvaros un atzīmējot mākslinieku 150 gadi, pastāstīšu par vienu izcilu Juliju Madarnieku talanta šķautni, par Juliju Madarnieku kā izcilu burtu meistaru. Bet tā kā šodien es diezgan daudz lietošu vārdu salikumu nacionālais romantisms, ievadā es vēlētos nedaudz izteikt savu redzējumu par nacionālā romantisma stila saknēm, tā raksturojumu kronoloģijas robežām tieši Latvijas kontekstā. 19. gadsimta beigas, 20. gadsimta sākums daudzām Eiropas tautām nāca ar lielām sociālo-politiskām pārmaiņām. Revolūcijas, kari, nacionālās atbrīvošanas kustības un jauno valstu radīšanas idejas sāk formēties ap nacionālo valodu, kultūru un etnogrāfiju. Pirmā pasaules kara rezultātā vairākas valsts iegūst savu neatkarību, tai skaitā arī Latvija, taču vēl pirms neatkarības iegūšanas dažādu tautu neatkarības augs izpaudās īpašās mākslas formās, kas ieguva nosaukumu nacionālā romantisms. Tas bija likumsakarīga tendence arī jaunajai latviešu nācijai, kas cīnījās par savām pašnoteikšanās tiesībām un kurai bija jāpliecinās visās dzīves jomās, ne tikai ekonomikā, politikā, bet arī kultūrā. Kā minēts Oksfordas arhitektūras un Ainavu arhitektūras vārdnīcā, nacionālais romantisms ir vēlā 19. Gadsimta un agrīnā 20. Gadsimta kustība, kas izpaužās Eiropas valstu vai Eiropas reģionu mākslā, kuras kādreiz bija pakļauts ārvalstu mākslinieciskajai un politiskajai valdībai. Nacionālā romantisma darbos tika uzsvērti nacionālās vai reģionālās vēsturiskās arhitektūras aspekti, tostarp vietēji avoti, un tie tika izmantoti izgudrojošā un eklektiskā veidā. Nacionālais romantisms izpaudās tik atšķirīgās valstīs kā Katalonija, Somija, Austro-Ungārijas impērijas daļas, Norvēģija, Zviedrija, Vācija un Beļģija. Diemžēl šī Oksfordas vārdnīcā nav pieminēta Latviju, taču mēs labi zinām, cik izcili gan Rīgā, gan ārpus Rīgas ir nacionālā romantisma arhitektūras paraugi. Oksfordas vārdnīca nacionālais romantisms tiek definēts kā arhitektūras stils. Taču tas pastāvē ne tikai arhitektūrā, bet arī literatūrā, mūzikā, mākslā, dizainā.
Vispirms mēģināsim noskaidrot nacionālā romantisma ideoloģisko bāzi. Katrai tautai, kurai sāk veidoties nacionālā pašapziņa, bija nepieciešama vēsturiskā pagātne, uz kuras balstīt nākotnes nacionālo ideoloģiju. Bija jārada pirms tam nezinām dievu panteons un pagātnes varoņi. Latviešu tautas dziesmu četrinis pilnībā nevarēja izpildīt šo uzdevumu. Tautas nacionālais patriotiskais noskaņojums inspirēja tautas eposa un leģendu rašanos. Andrejs Pumpurs 1887. Gadā izdod poēmu Lašplēsis, kur sabiedrībā folklorizējās un neapšaubāmi tiek uzskatīti par latviešu tautas nacionālo eposu. Jau vēlāk 20. Gadsimta 30. Gados dievturs Ernests Brastiņš savā grāmatā Mūsu dievstības tūkstošgadīga apkarošana jau precīzāk sakārto latvisko dievu Olimpu. Taču, ja paturpinam domu par vēsturisko pagātni, uz kuras balstīt nākotnes nacionālo ideoloģiju, tad, protams, svarīgs elements katrai topošai nācijai ir tās nacionālā rakstība. 19. Gadsimta beigās 20. Gadsimta sākumā tika meklēt pierādījumu šādai it kā zudušai, senai rakstībai arī baltu kultūrā. Kā piemēram šī piecu stīgu kokli, kas darināta 17. Gadsimta otrajā pusē Kurzemē, Rīgas Latviešu zinības biedrības komisija to iegūta 1895. Gada etnogrāfiskajā ekspedīcijā. Kā redzam, kokli ir ar iegrieztām zīmēm, kuras Rīgas Latviešu biedrības muzeja pārzins, skolotājs, etnogrāfs, kartogrāfs, literāts Matīs Siliņš centās iztulkot. Matīs Siliņš uzskatīja, ka šīs zīmes nav vienkārši graizījumi, bet ir lasāmi burti. Šīs zīmes viņš dēvēja par latviešu senajām raksta zīmēm un pat izveidoja no tām hipotētisku senlatviešu alfabētu. Protams, nopietnāk pierādījumi netika atrasti, tomēr tautas etno apziņā šāda rūnu stila rakstības stilistika turpināja asociēties ar zudušu aizmirstu baltu rakstību. Tālāk nedaudz par nacionālā romantisma ietekmes chronoloģijas robežām. Nacionālais romantisms Latvijas arhitektūrā pastāvēja nosacīti neilgu laiku no 1906. Gada līdz aptuveni Pirmajam pasaules karam. Tas tad arī tiek uzskatīts par šī stila chronoloģiskajām beigām. Ja runājam par arhitektūru, gandrīz varētu tam piekrist, taču nelīdz galam. Ja ārtelpu arhitektūrā nacionālā romantisma formālā stilistika vairs neparādījās, tad interjeru izveidēja 20. un 30. Gados diezgan bieži varam sastapt uz stilizētu latviešu ornamenta bāzes veidotas interjerus. Izcils piemērs Rīgas pils sūtņu akreditācijas zāle, Ancis Cīrulis 1929. Gads, nu, patreiz arī gandrīz jau atjaunotā Siguldas jaunās pils interjeri, kur piedalījās daudzi autori un arī noteikti daudz patreiz zuduši objekti. Kā patreiz eksistējoši interjeru piemērs vēl var minēt Ārlavas lauksaimniecības biedrības namu Valdemārpilī. Autors Kārls Freimans un dievturu saiet namu Talsos. Autors Kārls Sūniņš 1930. Gads, kā redzam, arī abos ir izmantoti ir tātad teksti, kuros arī tātad ir izmantot oriģināli burtveidoli. No šiem piemēriem mēs varam redzēt, ka nacionālā romantisma idejas interjeru izveidēja turpinājās vēl ilgi pēc Pirmā pasaules kara sākuma. Protams, šajos piemēros var konstatēt, kā nacionālais romantisms ietekmējās arī no Art Deco stila, kas bija aktuāls šajā laikā. Taču vēl pārsteidzošāk nacionālā romantisma stila ietekme parādās attiecībā uz grafisko dizainu, precīzāk burtu dizainu. Te ir jāņem vērā kāda būtiska burtveidola īpatnība un proti to stilistiskā ilgmūžība. Arī šodien ikdienā mēs sastopam burtveidolus, kuru forma un stils ir izstrādāti krietni sen. Kā piemēram, burtveidolus, kas izmantoti uzrakstam Trajāna kolonas pamatnē Romā, mūsu ēras 2. Gadsimtā, mēs varam diezgan bieži sastapt
grāmatvāki, diplomi, kinoplakāti, tie ir digitalizēti un tie tiek lietoti. Un tā arī viņi saucas Trajan. Diezgan plaši tiek lietoti viduslaika fraktūras burtveidoli dažādās variācijās. Un nerunājot jau nemaz par renesanses, baroku un klasicismu izcilo burtu autoru veidotajiem burtiem, kas arī tagad ir gandrīz katrā datorā. Tādi nosaukumi kā Garamond, Kaslon, Dido, Bodoni, visi, kas strādā ar datoriem, šie nosaukumi ir pazīstami. Un šos burtveidos mēs nemaz neuzskatām par kaut ko aizvēsturisku vai aktualitāti zaudējuši. Mēs tos aktīvi ikdienā lietojam. Atšķirībā no citiem vēsturisko stilu veidojušiem elementiem, tādiem kā interjera elementi vai sadzīves priekšmeti. Tāda ir burtu stilu īpatnība. Kā tad ir ar nacionālā romantismu ietekmi burtveidot dizainā Latvijā? Julijs Madarnieks sev raksturīgos burtveidos sāk izstrādāt jau 20. Gadsimta pirmajās desmitgadēs un turpināja tos attīstīt visā savā radošās dzīves garumā. Taču Madarnieks nav vienīgais autors, kas mēģina iekodēt burtveidola formās īpašo latvisko grafisko identitāti. Gan Madarnieka studiju biedrs Rihards Zariņš, gan Madarnieka audzēknis Ancis Cīrūs cītīgi vairāk desmit garumā attīstīja gan savu individuālo rokrakstu, gan dodot pienesumu izpratnē par latviskā burtveidola izskatu. Protams, ir atšķirīgi katra autora individuālajie radošie meklējumi, un, protams, visu laiku notiek ietekme arī katrā konkrētajā laika sprīdī aktuālajiem mākslas stiliem, kā Jugendstils, Art Deco, modernisms. Taču ir kāda svarīga stila īpašība, kas tiek saglabāta jūtama cieša saikne ar latviešu tautas vizuālo kultūru, un, ja mēs atgriežamies pie chronoloģijas, nacionālais romantisms burtveidola dizainā plaukst un attīstās gan starpkaru Latvijā, gan arī pāris desmit gadus pēc otrā pasaules kara, lai cik tas dīvaini nebūtu. Un pēdējais, ko es vēlētos noskaidrot, uz kā tad balstās latviskā nacionālā romantisma formālā stilistika. Vienīgi autentiskie latviskās grafiskās kultūras paraugi ir latviskais ornaments dažādās tā materiālajās izpausmēs. Valdis Celms latviešu ornamentu raksturo šādi. Citāts. Geometriska, skarba pēc formēdas rakstura saurupa, pēc novietojuma konstruktīva, vienkārši skaidra un simetriska pēc uzbūves. Tāda ir Latviju rakstu zīme. Tikko minētās pazīmes varētu dēvēt par stilistiskām iezīmēm. Tās visciešākā veidā saistāmas ar tautas iedabu jeb raksturu. Mūsu geometriskā raksta zīme ir mazākais stilistiskais elements, kas iemieso latvisko mentalitāti un estētisko gaumi. Citāta beigas. Te arī meklējam vienu atbildēm par latviskā nacionālā romantisma formālajām stilistiskajām īpatnībām, kas balstītas tautas etnopsiholoģijā. Dažādas burtu detaļas, proporcijas, kas asociējās ar Latviju ornamentu vai arī tā vēlāko stilizāciju, rada viennozīmīgu emocionālu saiti ar šādu veidu burtiem, kā latviskai identitātei piedarošu grafisku elementu. Protams, tiešā veidā ornamentu nav iespējams pārnest uz daudz sarežģītākas formas latīņu alfabētu burtu grafēmām. Bieži vien tas ir tikai kāds neliels detaļas no Latviju ornamentu bagātīgā formu klāsta. Un šodien tad mēs arī kopīgi mēģināsim saskatīt notvertās smalkās stilistiskās nianses, kas ļauj vienu vai otru burtveido pieskaitīt latviskajam nacionālajam romantismam. Julijs Madarnieks bija pirmais, kas deva spēcīgu impulsu nacionālā romantisma stilā veidotās lietišķās grafikas un burtveido dizaina attīstībai. Meklējot saknes Madarnieka grafiskā dizaina un burtveidola stilam, vispirms skatiens vēršams Pēterburgas virzienā, kur viņš no 1892. Līdz 1898. Gadam apguva izglītību barona Štiglica centrālajā tehniskā zīmēšanas skolā. No Rihārda Zariņa atmiņām uzzinām, ka skolā bija spēcīga ornamentu
apmācības programma, ko vadīja skolas direktors Maksimiliāns Mesmahers. Iespējams, studējot ornamentu, apskatīt arī būtveido darināšanas pamat principu vai pat bijusi īpaša programma klasisko burtu formu iepazīšanai. Tādu secinājumu gribas izdarīt, jo ne tikai Julijs Madernieks, bet arī citi mans jau minētie autori, Rihards Zariņš, Ancis Cīrūs, izcilākie grafiskā dizaina meistari, laikā ap gadsimtu mīju arī ir mācījušies šinī skolā. Ietekmi uz Madernieku radošo darbību neapšaubām atstāja arī stipendiju apmaksātais brauciens uz Eiropas kultūras centriem, kas pavēra topošajam māksliniekam skatu uz jaunākajām mākslas un grafiskā dizaina tendencēm Eiropā. Izanalizējot, Julija Madernieka atstāto bagātīgo grafisko mantojumu var saskatīt trīs avotus, kuros mākslinieks smēles iedvesmu ornamentu un burtveido radīšanai. Pirmkārt, tas ir gadsimta sākuma aktuālais jugendstils. Kaut arī savos vēlākajos darbos Madernieks atalinājies no jugendstila plastiskuma, tomēr kompozīcijas un formveidz paņēmienos tā ietekme ir bieži jūtama. Vēlākajos gados gan jugendstila nomaini art deco kompozīcijas paņēmieni. Taču šī stila ietekme vairāk jūtama ornamentos un kompozīcijas kopējos paņēmienos mazāk, jeb faktiski nemaz, tieši uz burtveido formām. Līdz ar jugendstila iepazīšanu auga arī jaunā mākslinieka interese par latviešu tautas kultūras vērtībām. Jauno formu meklējumu aizveda pie etnogrāfisko materiālu izpētes un to laikmetīgas interpretācijas. Kā trešo iedvesmas avotu var minēt rūnu rakstību, kas vienmēr asociējies ar kādu senāku rakstības formu. Paralēli fraktūras un antīkas burtveidoliem rūnu rakstība Ziemeļa Eiropā pastāvēja no 2. Gadsimta līdz pa 16. Gadsimtam. Rūnu burtveidoli zīmēt ļoti asketiski, izmantoja tikai vertikāls, horizontāls un noteikts līpuma līnijas. Šo pašu paņēmienu izmantojas arī Julijs Madernieks, gan reproducēja tos daudz sarežģītākas formas latīņu alfabēta burtiem. Minēto triju avotu sakausējumā radās tikai Julijam Madernēkam raksturīgie stipri geometrizētie, nereti ornamentāli sarežģītie burtveidoli. Māksliniekam darbības sākumā spēcīgi jūtam jugendstila ietekme. Viens no raksturīgākajiem paraugiem ir Julija Madernieka paša veidotā reklāma saviem zīmēšanas kursiem, kas ir publicēts žurnālā Austrums, 1904. Gads. Augu motīvi viņiec iekšpusē ir tikpat sarežģīti burtveidoli. Julija Madernieka vārdu un uzvārdu veidojošie plastiskie burti ir savstarpēji savījušies atgādinot stilizētus augus. Pārējā teksta burti ir vienkāršāk bez savstarpējiem savījumiem, nu, acīm redzot, lai nepasliktinātu teksta lasāmību. Tomēr jau ar pirmajiem darbiem jūtama mākslinieku vēlme meklēt savu individuālo ceļu burtu dizainā. Tajā pašā gadā tapis vāga dizains Augusta Sauliešu grāmatai Kalējs Indrits. Tas veidots kā divkrāsāņu jugendstilu stilistikā ieturēta viņete, kuras apakšējā daļā iekļauts grāmatas virsraksts. Taču pašos burtos nav īpaši jugendstilas plastiskuma, Tie ir diezgan ģeometriski, tikai to formu veidojušās līnijas ir viegli vibrējoši. Ļoti līdzīgā stilistikā darināts vēl viens Augusta Sauliešu grāmatas soda diena, arī 1904. Gads vāka noformējums. Taču šīs grāmatas grafika ir krietni viens stingrāka, ģeometriskāka. Kaut arī burti abās minētajās grāmatās nav detalizēti izstrādāti, tomēr var pamanīt autora eksperiments oriģināla detaļu radīšanā atsevišķiem burtiem. Izcils agrīnās burtradas piemērs ir ģeometrizēto burtveido kompozīciju Alfrēda Kalniņa Noša burtnīcas dziesmas līder vāka noformējumā. Burti veidot stingri vertikāli no vienāda biezuma līnijām. Burtu klasiskās apaļās formas aizstāts ar dažādas līpuma leņķiem. Novatoriski oriģināli ir burtu ligatūras izmantošana. Lai panāktu vienmērīgu burtu blīvumu, vairāki burti, burtu pāri ir apvienoti tādi kā L un N, D un Z, E un E, L un I, kā arī D un E savijās kopā, iekļaujoties viens otra fiziskajā telpā.
Tādējādi mākslinieks atbrīvojās no tukšās telpas ar pacevišķiem burtiem, un šādā paņēmienā var saskatīt iepriekš redzēto jugendstilu vīgo augu ornamentu ietekmi tikai tādā nu, ģeometriskā izpildījumā. Burtu eņu un ešu diakritiskā zīmes arī veiksmīgi apslēdz burtu iekšpusē. Šādu paņēmienu lietošanu liecina par formāla ornamentāla risinājuma vērtēšanu augstāk par teksta labu lasāmību. Vēl viens darbs, kurā skaidri redzami Jūlija Madarnieku meklējumi ģeometrisku burtveidolu virzienā, ir Pāvulu Jurjāna Noša burtnīcas precības 1905. Gads. Kompozīcija veido liels, sausi ģeometrisks virsraksts, kuru apvīja robusts un primitīvs ornamentāls zīmējums, kas attālināti atgādina vikinga ornamenta motīvus. Vāka ornamentālajā daļa kopā ar uzrakstu veido vienotu stabilu kompozīciju, tuvojoties grafiskās zīmes veidolam. Papildinošie uzraksti veidot no vertikāli orientētiem ģeometriskiem burtveidoliem, kas vizuāli veido vienotu smalku detaļu rakstu. Savukārt Haralda Eldgasta Zvaigžņotās naktis 1905. Gads vāks veidots divās krāsās ar piesātinātu zīmējumu, kurā iekļaujas grāmatas virsraksts un apakšvirsraksts. Burtveidolu viegli vīgās formās var saskatīt jugendstilu ietekmi. Tomēr atsevišķos burtos jūtams autora mēģinājums tos ģeometriski salaust. Šim izdevumam ir krāšņu veidota titullapa un veltījums. Un šajā titullapā un veltījumā būti krasi atšķirās no burtveidoliem, kas ir uz vāka. Tie ir krietni vairāk ģeometrizēti ar viegliem nopaļojumiem. Un šeit var saskatīt arī mākslinieka meklējums jaunu burtveidolu formās. Piemēram, burtos S, G un W. Alfreda Kukura grāmatas Leduspuķis 1908. Gads. Vāka risinājumā redzam galveno uzrakstu veidot no sarežģītas formas burtveidoliem. Var skaidri nolasīt autora ideju, burtu formu pakļaut grāmatas nosaukumam. Tai pašā laikā to var traktēt arī kā jugendstilu brīvo formu ietekmi. Atšķirīgi, bet kaut kādā ziņā līdzīgi ir veidots arī Raiņa Lugas zelta zirgs. Vāka noformējums. Vēl ar vienu jūtams spēcīgi jugendstilu formu ietekmi, tomēr šeit jau parādās stingrāks konsekvences burtu formu veidošanā. Interesants risinājums ir vārdā zelta, kur E burts ir samazināts un iekļauts Z un L burtu starptelpā. Jāsaka, ka ne visi mākslas stili ir atstājuši nozīmīgas pēdas burtveidola dizainā. Tā ir arī simbolisms. Nav tiešā veidā burtveidola, kurus varētu attiecināt uz šo mākslas novirzienu. Taču šķiet, ka divos šajos paraugos Jūlijs Madarnieks ir mēģinājis ar novatoriskām formām radīt burtveidolus, kas iekļautos simbolisma grafiskajā stilistikā. Aplūkojot divus citus izdevumus, Aleksandra Dulbes caur sudraba birzēm un Jāņa Raiņa tāls noskaņa zilā vakarā, redzam pavisam citu grafisko valodu burtu formās. Skaidri saskatām autora tendence virzīties ģeometrisko burtveidolu virzienā. Nu jau lielākai daļai burtu ir parādījušās jaunas, inovatīvas formas un detaļas. Taču burtu tehniskais izpildījums nav īpaši precīzs un korekts. Iespējams, ka tas saistīts ar šo konkrēto grāmatu iespiešanai izmantoto poligrafisko tehniku. Interesanta poligrāfijas tehnikas ziņā ir grāmata caur sudraba birzēm. Tā ir drukāta uz krāsaina papīra, pie kā mēs esam redzējis divu veidu nokrāsu šim te papīram. Un drukāts tātad ir ar trim krāsām, no kurām viena ir sudraba krāsa. Taču tā drukas kvalitāte, jeb krāsu savietojums nav pārāk precīzs, iespējams, šeit ir izmantots kāds nemehanizēts roku darbs, sietspiedu vai kāds cits tajā laikā tehnoloģija, kurā izmantos tātad roku darbs. Kompozicionāli un stilistiski līdzīgi paņēmieni vērojami arī Tora Hedberga grāmatas Jūdas 1911. Gads vāka noformējumā. Divkrāsaino
Vāka laukuma aizpildošo viņieti veido ornamentāla daļa no augu motīviem un šo kompozīciju caurvijošas čūskas. Nosaukums novietots virs kompozīcijas un to veidojušie burti aizpildīti ar sīku rūtojumu. Apakšvirsraksts un citi teksti izvietot kompozīcijas centrālajā daļā. Kā redzam no šiem piemēriem, Julijs Madernieks intensīvi meklēja savu oriģinālo rokrakstu burtveido dizainā. Tiek izmēģināt dažādi 19. 20. Gadsimta mijā aktuālie grafiskie stili un novirzieni. Interesantas stilistiskas svārtības redzams arī Jūlija Madernieka sadarbībā ar Almanahu vēlāk mēnešu rakstu Zauktis, veidojot vairāk šī izdevuma vāku noformējumus, priekšlapas un viņetes. Kultūras Almanaha Zauktis pirmo divu numuru vāku zīmējis Jānis Rozentāls, savukārt trešā numura vāka un titulaps autors ir Burkhards Zenis. Lai arī pirmā izdevuma autora sarakstā Gulija Madernieka vārds neparādās, ir liecības, ka viņš ir tomēr līdzdarbojies. Uz Almanaha priekšlaps redzams neliels spiedoks. Grāmata apgādniecības Zauktis, dibināta Rīgā, 1904. Gads. Neskatoties uz mazo izmēru un grūti nolasāmo tekstu, geometrizēto burtu analīzi droši norāda uz Gulija Madernieka autorību. Pilnīgi jauns vāka koncepts parādās Jūlija Madernieka veidotajam Almanaha 4. Izdevumam, kas izdots 1908. Gada sākumā. Šis vāks īstenos divās krāsās, bagātīgi veidotās kompozīcijas kreišajā augšajā stūrī ir integrēts uzraksts Zauktis, un, kā redzam, šis uzraksts veidots manierīgi izliektos burtveidolos, kas daļēji savījušies kopā. Pārējie uzraksti ir formās krietni lakoniskāk un skaidri saskatām jūgenstila ietekmi. Nākamais 1908. Gada izdevums Almanahu nomainījušais mēnešu raksts, kuram numerācija atsāk no jauna, veidots pilnīgi atšķirīgi. Uz tukšā fona kompaktā aplī izvietota geometriska grafiskā zīme ar tehniski un stilistiski precīzi izveidotiem burtveidoliem. Turklāt uzraksta mēnešu raksts un Zauktis neatrodās uz taisnas līnijas, bet ir izvietot aplī, ap kuru apvies Zauktis. Šim izdevumā mainīts arī spiegdulks. Tas kļūst plastiskāks, formās brīvāks. Savukārt, mēnešu raksta pirmā numura titullapa risināta pilnīgi atšķirīgi. Tajā nav neviena geometriska ornamentāla elementa. Galvenā uzraksta ieskauj komplicētas formas augu motīvi. Izdevuma nosaukums Zauktis veidos no sarežģītas formas burtveidoliem, kas turklāt manierīgi papildināti ar vīgiem papildu elementiem. Burtu formu uzirdināt vēl ar baltiem punktiņiem. Nedaudz racionālāk veidot un līdz ar to arī vieglāk lasām ir pārējie mazie uzraksti titullapā. Šī mēneša raksta numura titullaps virsraksta stilistika ņemta par pamatu nākamajam otrajam numuram vāka dizainā. Uzraksts Zauktis tāpatās veidos diezgan sarežģīts, savijoties dubultām katru burtu papildinošām formām. Savukārt brīvo laukumu aizpilda ritmiski atkārtojošies grafiskie elementi. Šis vāka risinājums nemainīgs palika līdz pat mēneša raksta pēdējiem numuram 1904. Gadā. Lietojot mūsdienu terminoloģiju, Jūlijs Madernieks ir veidojis grafisko identitāti gan izdevniecībai Zauktis, gan Almanaham, gan vēlāk mēnešu rakstam Zauktis, un katrs no šiem logotipiem ir grafiski izcils un atmiņā paliekošs. Kā redzam no Almanaham mēnešu raksta Zauktis vāku paraugiem, Jūlija Madernieka radoša attīstība burta dizainā nav bijusi stingri lineāra. No jūgenstila plastiskām formām uz konsekventu geometriskumu nebūtnē, notiek aktīva jauna forma meklēšana un eksperimentēšana, lai galu galā nonāk pie sev raksturīgā burtveidola stila. 20. Gadsimta pirmajās desmitgadēs turpinās mākslinieka ne tikai radoši meklējumi, bet arī jau tādu pārbaudītu paņēmienu atkārtošanu. Kompozicionāli un stilistiski līdzīgi ir divi grāmatu vāki, kas izdoti ar 5 gadu intervālu. Jāņa Gulbja dzimtens mežos, 1907. Gads. Galvenais grafiskais elements ir trīskrāsaina viņete ar ziedu motīviem.
Grāmatas virsrakstu ievietos trapeces formā, līdz ar to būtus pielāgojot šai formai. Arī Pāvila Rozīša dzejoļu krājumu ziedu krūze 1912. Gads vāka noformējumā parādās līdzīgas krāsas kombinācijas un arī ziedu motīvi. Tikai šoreiz virsraksts nav iespiesis kādā ģeometriskā formā un to veido nepārāk sarežģītas formas burtveidoli, kas arī tātad sastāv no tādām viegli vibrējošām līnijām. Radikāli atšķirīgu risinājumu varam redzēt Friča Kundziņa sastādītajā daļliteratūras hrestomātijā mūsu rakstniecība 1911. Gads. Kopējā kompozīcija un atsevišķie grafiskie elementi sacausās ar Anglijā 19. Gadsimta otrajā pusē radušos mākslu un amatu kustības stilistiku. Vāka kompozīcija blīva aizpildīta ar ornamentiem, kurus tiešāk ieskatoties var saredzēt jūgenstila augu motīvus. Burtveidoli zīmēt manierīgi liektās formās, kas nepārāk veiksmīgi izskatās puslokā izliektajā virsrakstā. Taču apakšvirsrakstos, kas izvietot zemāk, tiem speciāli atvēlētajā laukumā, saglabāja to pašu formu un liekumu, originalitāti un sarežģītību burtveidoli salasām pietiekami labi. Šādas formas un stilistikas burtveidols un arī kompozīcija Madernieks izmantojas tikai šinī izdevumā. Jūlija Madarniekam raksturīgā burtu stilistika un ornamentālais risinājums parādās Jāņa Rāņa kopoto rakstu pirmajā sējumā, bāka noformējumā. Diemžēl pašlaik nevar droši pateikt, vai tas ir Madarnieka dizains, jo izdevuma vāka autors nav minēts. Tomēr gan burtu formas, gan to raksturīgie savījumi, gan ornamentālais risinājums norāda uz Jūlija Madarnieka rokrakstu. Pārdomāts un izsvērts ir literatūras un mākslas un zinātnes almanaha dzintars noformējums. Almanaha vāka dizaina veido lakoniski izstrādāts virsraksts, kas kopā ar ornamentālo daļu arī pretendē uz pastāvīgu grafisko zīmi. Taču arī pašam apgādām dzintars Madernieks izstrādājis logotipu, kas redzams izdevuma iekšlapā. Stilistiski veiksmīgi izstrādāta arī almanaha sadaļas daļlietūra grafiskā zīme. 20. Gadsimta trešajā desmitgadē Madernieks arvien konsekventāk pievēršās ģeometrizēto burtveidolu izveidē. Šajā laikā radītajos grāmatu vākos arvien biežāk saskatāms tikai Jūlijam Madarniekam raksturīgo ģeometrisko burtveidolu formas. Dažādos izdevumos atšķirās burtu izstrādātības kvalitāte, kas acīm redzot bijusi atkarīga no atšķirīgām poligrāfijas iespējām. Šādu pakļaušanos poligrāfijas ekonomiski ietekmētām prasībām varam redzēt Jāņa Ezeriņa stāstu krājumā Dziesminieks un Velns vāka dizainā, kas izpildīts vienkrās tehnikā un vairāk atgādina Madernieka darbus gadsimta 1. Un 2. Desmitgadē. Arī Pāvila Rozīša Miglas svilpes var uzskatīt par ekonomisku izdevumu divas krāsas un nepārāk precīza drukas kvalitāte. Tāpat arī šeit Madernieka veidotie burtveidoli nav pārāk precīzi izstrādāti. Pavisam citas kvalitātes tipogrāfiskais risinājums redzams Jāņa Dombrovska Latju mākslas izdevumā. Vāka grafiskais zīmējums un uzraksts veidots karstspiedes tehnikā ar zelta foliju uz audumu vāka. Uzraksts Latviju māksla integrēts to aptarošajā ornamentā. Burtu veidoli formāli locīti, pakļaujot tos trapecveidīgajiem ornamenta ietveram. Līdzīgi ornamenta un galvenā teksta miedarba īstenot Arveida Švābas Latviju kultūras vēstures vāka grafiskajā dizainā. Lai arī poligrāfiskais izpildījums ir lētāks, piezemētāks, Madernieka veidotā vāka kompozīcija ir visnotaļ interesanta un oriģināla. Šoreiz burti nepakļaujās ornamentam, bet ir brīvi izvietot virs tā. Savukārt burtu ģeometriskās pamatformas papildināts ar detaļām, tuvinot tos ornamentam. Būdams mākslinieku biedrības sadarbs aktīvs biedrs, Madernieks izveidojis vāku grafisko risinājumu biedrības 1926. Un 28.
gada izstāžu katalogiem, kā arī biedrības grafisko zīmi. Lai arī formāli veidot no dažādām kompozīcijām, abi katalogu vāki veido vienotu, stilistiski vienotu iespaidu. Jūlija Madarnieka burtveidolu formu meklējumi turpinās vairākos virzienos. Piemēram, Jāņa Veseļa pasaules dārdos redzami kārtēji eksperimenti ar burtu savstarpējo savījumu, stingri geometrizētā veidā. Viss teksts ievietots kompaktā formā, centrējoties ap galveno grafisko elementu. Un vairāk atgādina ornamentu, nevis tekstu. Burtu sapludināšanu ar ornamentu var redzēt arī citos Madarnieka 20. Gadsimta 20. Gadu darbos. Piemēram, Antona Austriņa krājums saules grieži, vākā piedāvātais dizains, nosaukums ir izcelts ar krāsu. Bez šī krāsu akcenta burti organiski iekļautos apkārtējā ornamentā un pat saplūst ar to. Vēl viens izcils un krāšanas piemērs ir vāka grafiskais dizains Alfrēda Kalniņa simfoniskā tēlojuma orķestrim Latvija klavieru pārlikumu nošu izdevumam. Uzraksts Latvija veidojošie burti pamatformas papildināts ar dažādas formas un virziena detaļām. Neskatoties uz šo lielo ģeometrisko sarežģītību, šo konstrukciju, uzraksts nezaudē savu viengabalainību un cēlumu. Vāka kompozīcija ar ornamentālo rāmi un zvaigznes centrā kopumā veido patētisku un svinīgu noskaņu. Savukārt jubilējas izdevuma Latvijas 10 gados vāka dizainā lietota burtveidoli, kas papildināt ar mazāk iespaidīgām detaļām. Tomēr arī šeit ir izdevies saglabāt izdevumam nepieciešamo svinīgumu noskaņu. Pārējie teksta ziņā diezgan apjomīgie vāka papildu teksti rūpīgi izzīmēti atbilstošā stilistikā un veido vienotu gandrīz ornamentālu kompozīciju. Jūlijs Madarnieks izstrādājas arī 1931. Gada 7. Dziesmu svētku plakātu, un 1933. Gada dziesmu svētku vadoņu vāku. Izmantoja tikai nelielas detaļas burtveidoliem plakātā piešķirts savdabīgs raksturs. Savukārt 1933. Gada dziesmu svētku vadoņu vāks veidots ļoti konstruktīvi. Visas detaļas ierāmētas ar biezām melnām līnijām. Galvenais uzraksts dziesmu svētki izvietots pusloku formā, kompozīcijas augšējā daļā. Kā var noprast, Jūlijs Madarnieks 20. Gadsimta pirmajās desmitgadēs strādājis ļoti daudz un ražīgi. Mākslinieks, kā redzam, pildījis valsts pasūtījums, izstrādājis dziesmu svētku izdevumu grafisko noformējumu, kā arī veicot citus ar valsts svētkiem saistīts atbildīgs uzdevums. Taču nav atteicies arī no ikdienišķiem utilitāriem pasūtījiem darbiem. Kā piemēram, radiofona programma vai arī govs cils grāmatas dizaina veidošana. Tomēr arī šajos utilitārajos pasūtījiem darbos mākslinieks palicis uzticīgs savam burtveido veidošanas principam. Vēl viens stilistiski un tehniski izcils veidots darbs ir Paula Dāles cilvēku dvēseli un centrālā nervu sistēma. Vāks izpildīts vienkāršā vienkrāsu tehnikā bez liekas dekoratīvitātes, neskatoties uz to, visi burti ir ļoti precīzi izzīmēti un visa kompozīcija ar galveno uzrakstu un apakšvirsrakstiem veido vienotu un pārliecinošu kompozīciju. Jūlijs Madarnieks nav aizmirsis arī savu dzimto pusi. Svinīgs un krāšņs ir viņa veidotais diploms Gulbenes lauksaimniecības biedrībai. Daudzkrāsaina ar zīmējumiem detaļiem bagāta viņete ietver centrālo daļu ar uzrakstu Gulbenes lauksaimniecības biedrības goda diploms. Burti ir ļoti izteiksmīgi. No vienas puses tie ir veidot balstoties uz ģeometriskām konstrukcijām,
No otras puses to formu veidojušās līnijas konstrukcijas ietvaros cenšās plastiski izliekties. 1933. Gadā Gulbens draudz skolas svinēja savus pastāviešanas 200 gadus. Julijs Madenieks izveidoja skolas jubilejas izdevuma bāka dizainu. Grafiski stingrajā ietvarā galvenajam uzrakstam atstāts trīsstūrveida formas laukums. Taču šoreiz burtveido nav pakļauta tā formai, jo atšķirās rindiņu garumi. Burti veidot lauzītās formās, nevisur konsekventi ievērots vienāds burtu platums un līniju biezums. Jūlija Madenieka dairadi lielā mērā varam iepazīt no diviem pašu veidotiem savu darbu izdevumiem. Ornaments 1913. Gads un raksti 1913. Gads. Ornaments uztverams kā ornamentu un burtu paraugrāmatu, no kuras iedvesmoties citiem māksliniekiem un es pieļauju arī tautas daļamatu meistariem. Savukārt rakstos līdzās ornamentu un burtu paraugiem iekļauti jau realizēti autordarbi, kā arī skices, kas dažādi iemeslu dēļ varbūt palikuši neīstenots. Izdevumā bieži parādās dažādi burtu salikumu monogrammas, kas uzskatāms par tādu savdabīgu mākslinieku pastāvīgu treniņu dažādu burtu formu locīšanā un to savstarpējā savietošanā. Izdevumā raksti redzams, ka Madernieks aktīvi strādājas pie dažādu uzņēmumu un organizāciju grafiskās identitātes mūsdienu izpratnē. Kā piemēram, jau minētā mākslinieku biedrība sadarbs grafiskā zīme, taču nebūtu tā nav vienīgā. Rakstos atrodam diezgan daudz šādu zīmi paraugi. Pagaidām trūks precīzas informācijas, cik no šīm te zīmēm logotipiem ir realizēts un lietoti, cik palikušas skiču stadijā. Jūlija Madernieka izstrādātās zīmes nav vienkāršas vai formālas. Parasti tās ir sarežģīta forma apvienojums, līdz ar to veidojot grafiskās zīmes māksliniekam nācās risināt problēmas ar tekstu izvietošanu vai uz dažādām līknēm vai arī to ievietošanu dažādas sarežģītas formas laukumos. Nu, kā redzam no piemēriem, Madernieks to nedarīja formāli, bet katrā atsevišķā gadījumā burtu formas pielāgoja šai te līknei vai iekļaujošai formai. Burti šajā zīmēs lielākoties ir ģeometriski, jo, protams, tādi ir vieglāk pakļaujās šādām te transformācijām. 20. Gadsimta 30. Gados Jūlijs Madernieks izveidoja grafiskās identitātes arī vairākiem žurnāliem. Šeit mēs redzam žurnālu Sievietes pasaule, kur ir divi varianti. Viens variants ir 1932. Gadā radītais un tātad savukārt uzlabotais 1935. Gadā. Mākslinieks izstrādājas arī šim žurnālam apakšsadaļu rokdarbi un mājturība grafiska tekstuālās identitātes. Vēl ir, zinām, Jūlija Madernieka veidotās grafiskās galviņas žurnāliem Austrums, mūzika un studentu dzīve. Veidojot vāka zīmējums populārajam 30. Gadu žurnālam Atpūta, autors izveidojas arī oriģinālu žurnālu galviņas variantu. Izdevumā raksti publicēts vēl dažas žurnālu un navīšu galviņas, kas acīm redzot netika realizēts, kā piemēram muzikas nedēļa vai arī vēl viens šīs te paša žurnāla Atpūta galviņas variants. Savdabīga žurnāla galviņa, kas vairāk izskatās pēc sarežģītas grafiskās zīmes, radīta izdevumam fotogrāfijas mēnešraksts, ko izdeva Latviešu fotogrāfiskā biedrība. Ir zināmi arī daži paraugi no Jūlija Madernieka pēckara darbiem. Lai arī dažkārt bija jāveido latviskai identitātei ideoloģisku sveša darba noformējums, mākslinieks arī šeit centies
Burtveidulos ienes nacionālā romantismu vēsmas, kā piemēram izdevumā dzīves apliecinātāja balsis 1946. Gads. Savukārt Emīla Melngaļa Latju dancis 1949. Gads vāka dizainā, izmantotī labi zināmie mākslinieka burtveidola. Grāmata veidot kā krāšņas izdevums ar audumu bākiem, kuros kongrīva tehnikā iespies gan pats virsraksts, gan fona ornaments. Savukārt, dziesmu krājums sieviešu korim 1948. Gads noformējumā saskatāms atskaņas no jugendstila burta vīguma. Līdzīgā stilistikā ieturēts arī Arvīda Žilinska nošu grāmata Zimtenes ainavu vētrainā naktī vāka dizains. Ir zināmi arī daži Julija Madenieka veidotie ekslibri. Viņa radošās darbības paņēmieni labi atklājās Arvīdam Žilinskim veidotajā ekskluriba skicē. Tā zīmēta uz rūtiņu papīra, burti veidot balstoties uz šo te rūtiņu struktūru. Tomēr tā nav akla šīs struktūras kopēšana. Veiksmīgai burtveidola izveidošanai nepieciešams atkāps no precīzas geometriski matemātiskas struktūras. Madenieks to ir labi apzinājies un varam redzēt, kad rūtiņa struktūra ir izmantota tikai kā atbalsts, nevis kā radošumu ierobežojošs faktors. Daudzos Julija Madenieka grafiskajos paraugos var vērot, ka teksta lasāmība tiek ziedota par labu, ģeometriski pareizai būtu kompozīcijai. Mākslinieks būtus bieži papildina ar sīkām detaļām, kas uzzirdina kopējo teksta bloku, un teksts ar vien vairāk pārvēršās ornamentā, kļūstot par tā sastāvdaļu. Tomēr dažkārt Jūlija Madenieka veidotie burtveidoli it kā nepakļaujas precīzām ģeometrijas likumībām, veidojot emocionāli kaislīgāku kompozīciju. Šajos burtveidolos mākslinieks atkāpjas no tīrās ģeometrijas, izmantojot ne tikai vertikāls, horizontāls un vēl kādas līpuma līnijas, bet burtveidola formu veido no vairāk salauzītu, kombinējot to no visdažādākiem leņķiem. Burtu forma zaudē savu askētisko viena biezuma struktūru. Tas sasaucās arī ar Madenieka veidotajiem ornamentiem, kur bieži vien šī tīrā sausā ģeometrija tiek pārkāpta. Minētie burtveidoli mazāk atgādina latisku ornamentu un norāda uz mākslinieku iedvesmas meklējumiem arī citu tautu ornamentos. Ir arī pāris piemēri, kur Jūlijs Madenieks veidojas uzrakstus krievu valodā, līdz ar to tātad viņam vajadzēja papildus veidot dažas burtu, kuri ir tikai kirilicas alfabētā. Jūlijs Madenieks burtu dizaina veidošanā iezīmēs vienu no latviskā nacionālā romantisma virzieniem. Tiešā veidā viņam sakotāji nebija. Neviens no 20. Gadsimta 20. 30. Gada autoriem tik konsekventi nav izstrādājis geometrizēto burtu stilistiku. Citi autori izmantojuši tikai dažus elementus, ko bija ievies Jūlijs Madenieks. Ar individuāliem radošiem meklējumiem īpašā latviskā burtveido stila izveidē nodarbojas tādi mākslinieki kā Ancis Cīrulis, Rihards Zariņš, Niklaus Strunke, Sigismunds Vidbergs, Vilis Krūmiņš, Kārlis Sūniņš, Kārlis Freimans, Dzirds Vilks. Taču ir vēl viena kāda būtiska iezīme, kas atšķir Jūliju Madenieku no citiem izciliem pirmskara Latvijas burtu meisteriem. Neviens no viņiem nav izveidojis pilnu savu burtveidola alfabētu. Toties Madenieks grāmatā ornaments publicē vairākus šādus alfabēta paraugus. Jābrīno Jūlija Madenieka radošā izdoma, jo grūti atrast burtu risinājums, kas atkārtotos. Tā ir pašā laikā visi tie kopā veido vienotu autoru neatkārtojamo rokrakstu. Lai arī vēlāk nebija tieši konsekventi ģeometriskā burtveidola stila sekotāji, Madenieks ir atstājis lielu iespaidu uz izpratni par latvisko burtveidolu izskatu. Arī mūsdienās tie nedaudzie jaunie Latvijas grafiskā dizaina pārstāvi, kas izmēģina roku tādam sarežģītam darbām kā burtu dizains,
mēdz ietekmēties gan no jūlija madernieka, gan vispār no šī te ģeometriskajām būtveidola formām. Kā piemērs var minēt divus autors, Mikus Vanaks un viņa veidotais būtveidos, kur, protams, mēs redzam ļoti tiešas un precīzas atsauces uz jūlija madernieka veidotajiem būtveidoliem. Un otrs autors, Kariņa Ķelle, arī tātad smalki detalizēti izveidoti būtveidoli ģeometriskajā stilistikā. Līdz ar to man šodienas priekšlasījums ir beidzies. Paldies par uzmanību visiem, kas mani klausījās. Paldies, Gati, par ļoti interesanto lekciju. Un es arī gribu paziņot, ka esmu saņēmuši jaunu grāmatu, Madernieka stils. Tepos arī Gata Vanaga faktiski lekcijas, stāstījums un ļoti bagātīgs ilustratīvs materiāls. Grāmatu varēs nākošu nedēļu vai drīz pēc tam varēs iegādāties muzejā. Katrā ziņā noklausīties lekciju un pēc tam izlasīt grāmatu un mājas sākumā apmeklēt izstādi, tas ir tāds labs salikums, viss trīs lietas. Es gribēju jums jautāt, Gati, vai jums ir nācies arī pamanīt tādu faktu, jeb arī varētu viņš tāds būt, vai madernieks izmantoja arī iedvesmai kaut ko no vācu žurnāliem gadsimta sākuma? Grūti pateikt, šādas pētījums es neesmu veicis, bet, protams, kā es minēju, tā tad ietekme ir bijusi no Eiropas nākošajiem jaunākajām mākslas tendencēm neapšaubām. Par konkrēto, teiksim, žurnāliem es tā nevarēšu atbildēt. Katrā ziņā cits jautājums, kad Latvijā 20. 30. Gados diezgan daudz ienāca informācijas gan poligrāfijas, gan pa burtu dizainu un tipogrāfijas, šodien tie ir vienkārši iespiedēji, bet toreiz viņi bija apmācīti arī tādās dizaina un burtu lietās un nāca arī pedagogi no mākslas akadēmijas, kas viņu apmācīja, tā kā tā burtu lieta bija diezgan attīstīta un tika mācīta. Mums no auditorijā parādījās viens jautājums, kāpēc lielajos burtos iztrūkst i burts? Nevarēšu pateikt laikam tādu jautājumu. Jāpiefiksē un jāpavēro. Jā, nevarēšu tādu atbildēt. Vai madarniekam varētu būt interesi, ja arī līdzīgs tāds stilistiskas tādas iezīmes, kā bija Biļibinam un Čehoņinam? Krievu māksliniekiem. Jā, noteikti arī krievu mākslinieku ietekme ir jūtama un tā kā arī kādu laiku viņš atradās. Krievijā daudzi mākslinieki arī tieši savus kaut kādus, es atkal runāju par burtu lietām, ja. Teiksim, Niklaus Strunke arī sāka un attīstījās tieši Krievijā un arī es pieminēju šo te mācību iestādi, kur to es arī neesmu tālāk pētījis, bet es domāju, ka tur ir saknes, kur teiksim, ir šī te informācija un kaut kāda ietekme noteikti ir bijusi. Un apvienībai Miris Kustva, šai estētu grupai, varētu būt tūs arī. Jā. Jā. Jums lekcija tik plaša un bagātīga materiāliem, ka man auditorija vienkārši klusē. Man ļoti daudz jautājumu nav. Bet tas droši vien, tā kā mēs jau lekcijas sākumā vienojāmies, ka šī ir mūsu pirmā saruna. Un gan jau mēs aicināsim vēl
uz kādiem, kādiem citām tēmām. Varbūt tas būs turpinājums materniekam, bet varbūt ar kādam citam māksliniekam. Ko jūs sakat? Es jā, jā, protams. Grafisko es dizainu piemen... būtu. Jā. Jā, es jau pieminēju un es esmu, protams, ļoti priecīgs, kad muzejs ir tā tad pasludinājis aprīli par burtu dizainu mēnesi un tā tad ne tikai mana lekcija, bet arī jau pieteiktās pārējās un es ceru, kad, jā, kad beidzot ir pamanīts, kad starp visiem pārējiem dizainiem ir arī tāds burtu dizains un tas tā kā līdz šim bija aizmirsts un ne tikai mans pieminētie autori, tie varbūt strādāja vairāk tieši tāda nacionālā romantisma būtveido veidošanā, bet es vakar pārskatīju savā datu bāzē, man aptuveni ir nu, 50 uzvārdi, ja, kuri nu, kaut vai vienu vai otru kaut kādu grafiskā dizaina darbu ir izstrādājuši un ar saviem oriģināliem burtveidoliem, jo mēs saprotam, ka toreiz jau tādi nebija datora burti pieejami, kāda ir tagad. Un, protams, es ceru, ka šī saruna turpināsies un noteikti daudzus autorus vēl var nu, gan pastāstīt viņiem un parādīt ļoti interesants viņu veidotos burtveidols. Šeit es redzu, ka Gulbenes mākslas skola sirsnīgi jūs sveicina. Paldies, paldies. Un priecājas, jā, ka stāstījāt par skaisto diplomu un guldiem. Jā. Manuprāt, iezīmīgi ir tas, ka šajā burtu mēnesī runātāji būs arī jaunā paudze. Pirms 100 gadiem jūs stāstījāt par to, kas bija ļoti aktuāls pirms 100 gadiem, un būs ārkārtīgi interesanti klausīties 22. aprīlī un 29. aprīlī jaunās paudzes dizaineru skatījumu vērtējumu, jo gan jau arī viņi pieskarsies materniekam, un tad tālāk būs vēl kāds cits aspekts. Bet sakiet lūdzu, nu, es tā sapratu, ka mums Latvijā Mākslas akadēmijā un mākslas, dizaina mākslas skolā tāda burtveidola īsti tā kā nemāca. Tā kā jābrauc, tad būtu tā kā uz Tallinu studēt šo lietu. Tāds varētu būt? Jā, nu, nav jau tā, ka galīgi pa burtiem neko nemāca. Ir nu, tā, tad, nu, ar to tradicionālo nosaukumu burtu mācība. Ir gandrīz katrā mācību iestādē, kas saistīta ar mākslu. Bet nu, no vienas puses tātad, tā ir tikai apmāca, kā lietot burtus un kādi tad varētu burtu veidi, bet, protams, nevienā vietā nemāca, kā burtus no jauna būvēt. Tas Jā. Nav pie mums noteikti. Un arī šī te apmācība, kā lietot burtus, arī, diemžēl, klibo. Nu, to es varu redzēt vienkārši pēc tā, ko mēs pēc tam redzām nu, vizuālās komunikācijas izstrādājumos uz ielas vai kaut kur drukātos darbos, ja, kad diezgan maz pievērš uzmanību nu, tādai pareizai burtveidolu izvēlē. Tā kā, jā, nu, patreiz tā kā izglītība mums patreiz klibo, bet, protams, burtu apmācība tā nav, es domāju, jauna burtu veidošanai tā nav vienkārša un jauna burtu būvēšana tā absolūti sarežģīta lieta. Un, kā jau es minēju, dažs autors, Un ir vēl vairāk autori, kas ir pamēģinājuši vienu vai divus burtveidolus izveidot, un ir sapratuši, cik tas ir sarežģīts darbs, darbietilpīgs, ekonomiski neatmaksājās, un tā kā labāk ir kaut ko taisīt cita. Tā kā, nu, tas abrīnojami, protams, ja mēs atgriežamies pie Jūlija Madernieka, cik daudz viņš ir izstrādājis variantus, un, Nu, šodien tātad māksliniekiem tā enerģija nav tik liela. Paliek pie kādiem vieniem, diviem burtveidoliem, un ar to arī tātad tā interese pagaidām apstājās. Redzu, šeit ir viena piezīme. Man gan mācīja pēc resa laikā paši radījām burtus, datora nebija. Tas būtu palīdz šķumāks vidusskolu. Kalus tur bija, par, kas nebija padomu? Man gan mācīja PSRS laikā, paši radījām burtus, dators nebija.
nu, pilnīgi pareizi. Jā, jā. Jurīt skolas lēks varbūt vai kaut kā tā? Jā, jā, nē, nu, ir jau tāda lieta, jā. Nu, es arī to tikai pavisam nesen atcerējos, kad mans diplomdarbs tātad lietišķajos arī bija saistīts ar burtiem. Mm. To es tā kā biju piemirs un tikai pavisam nesen es atcerējos, ka man bija jātais skolai. Es gan mācījos metāla mākslas nodaļā, bet arī tātad bija plāksnīt pie skolas un tātad es konstruēju tos savus burtveidos. Tā kā, protams, tāda konstruēšana notiek, bet nu, šoreiz tātad, šobrīd tātad, protams, to burtu konstruēšana ir daudz sarežģītāka un, ja mēs gribam, lai viņus var lietot datoros, tur tātad viena daļa ir šī te stilistika un estētika un proporcijas, un tad vēl ir šī te tehniskā daļa, kad ir šie burti jāsagatavo, lai viņi normāli strādāt uz visiem datoriem. Jauki. Nu, mēs visi ļoti ceram, ka Māja sākumā tiksimies visi Madarnieku izstādē. Madarnieku izstādē pagarināt līdz 30. maijam. Kas to zina? Viss ir tik mainīgs. Varbūt, kad būs ilgāk. Neko neviens pašlaik nezin, bet cerības un ticība, ka maijā mēs atvērsim durvis un varēsim skatīties visas tās lietas, par kurām mēs esam runājuši tiešsaites lekcijās vai lasījuši. Domāju, ka es tagad nesaku tā uzredzēšanos, saku tikšanos muzejā. Tad paldies par lekciju, paldies par visiem klātesošajiem. Un vislielākais paldies, Gati, jo mums bija ārkārtīgi interesanti, ļoti saturīgi un ļoti tik daudz bagātu materiālu un analīzi un stāstījums bija ļoti, ļoti interesanti. Paldies, Jā, Jānis. Paldies, paldies, ka uzaicinājāt. Tiekamies muzejā, protams. Tiekamies muzejā, jā. Tad mēs sazinamies. Visu labu uz redzēšanos.